Veidņu ziežviela vipoila emulsija ir vaska emulsija ar zemu viskozitāti, kas piemērota koka, tērauda un plastikāta veidņu ieziešanai betona konstrukciju ražotnēs un būvobjektos. Nodrošina samazinātu mehānisko pretestību, tā ir mazāk par 30 spēka gramiem uz 1 kvadrātcentimetru, veidņu atdalīšanai no betona konstrukcijām, tīrāku veidņu virsmu un atvieglo to tīrīšanu. Samazina gaisa poru veidošanos un neatstāja krāsojumu uz betona virsmām. Vipoila emulsija ir uz ūdens bāzes veidots baltas krāsas eļļains šķidrums ar nedaudz lielāku konsistenci kā ūdenim. Pirms veidņa apstrādes to virsmas rūpīgi notīra no betona pārplikumiem un citiem jau esošiem pārklājumiem. Vipoila emulsija tiek uzklāta kā plāns pārklājums, to uzsmidzinot vai uzklājot ar rotu vai rullīti. Produktu ieteicams uzklāt uz horizontālām virsmām. Pirms veids tālāko betonēšanas darbu, pārklājumam ir jāļauj nožūt. Atkarībā no vidas temperatūras un mitruma žūšanas laiks ir 20 līdz 40 minūtes. Minimālā darba temperatūra plus 5 grādi Celsija. Pirms lietošanas produktu samaisīt. Vipoila emulsijas patēriņš atkarīgs no veidņa materiāla un virsmas stāvokļa. Vidēji 40 līdz 80 ml uz katru kvadrātmetru. Vipoila emulsija uzglabāta vēsās, labi veidināmās, ugunsdrošās telpās, cieši noslēgtos oriģinālos konteineros. Uzglabā temperatūrā no plus 5 līdz plus 30 grādiem Celsija. Sargāt no sasalšanas. Derīguma termiņš 2 gadi no izgatavošanas datuma skatīt uz iepakojumu. Sargāt no bērniem. Vipoila emulsijas šķidrums tiešā saskarsmē var izraisīt stiprus ādas un acu iekaisums. Tāpat iespējami elpceļu kairinājumi. Strādājot ar veidņu emulsiju, vipoila emulsija, lietot darba aizsargapģērbu un valkāt gumijas vai polivinīlchlorīda aizsargcimdus, apavus un priekšautu. Lietot respiratoru elpošanas ceļu aizsardzībai, kā arī rekomendējams lietot aizsargbrilles ar sānu aizsargiem. Lai jums veicas ar darbiem!